Lielvādē Daugavas krastā, kur norisinājusies lāčplēša cīņa ar melno bruņinieku un ko apvija epusa lāčplēsis teiksmes, jau pusgadsimtu darbojas Andreja Pumpura Lielvārdes muzejs. Laiku pirms 50 gadiem, 8. septembrī, vēl joprojām spilgt atminas muzeja dibinātāja skolotāja Anastāsija Neretniece, kas muzejam veltījusi 32 darba gadus. Atceros, ka mums teica, nu ir jāsazvanās ar Maskavu, vai tur tādu vispār drīkst rīkot kaut kas, tādu muzeju. Un tiešām sazvanies mums bija partijas sekretāra Zinaida Resne, kura sarunājās ar Maskavu patiešo. Un teica, es zvanīšu Kauliņam, un viņa Kauliņam piezvanīja, un mums akurāt muzejā bija tāda muzeja padomes sēde pirms atklāšanas. Kauliņš ienāca un teica, no Maskavas atļauja ir. Un tieši Kauliņu, toreizējo kolhoza lāčplēsis vadītāju, Neretniece min kā veiksmes atslēgu, kas jau sākotnēji atbalstīja un deva zaļo gaismu tā laika Lielvārdes kultūras pārstāvju, kā dramaturga Gunāra Priedes, režisors un skolotājs Dzidras Bļodonis, Zinaīdas Mežapuķes idejai par muzeju. Mums bija Edgars Kauliņš lāčplēsī. Un ja viņa vārds bija, ka vajag, mūsu tautas epusam lāčplēsis muzeju. Un šis ir pirmais literatūras muzejs, ko veidojis kolhozs padomi savienībā. Nu, bija parasti novadpētniecības vai kolhozu muzeji vai sovhozu vai tur fabriku muzeji, bet tāds, kur tautas dziesma, folklora, epos un literatūra kolhoza muzejs nebija. Tomēr viņas prāt, ja toreizējie Maskavas funkcionāri būtu lasījuši epusu lāčplēsis, muzeja liktenis būtu bijis savādāks. Tādus vārdus zibeņiem satriekšu visus, kas man latviešu tautu še postītu nospaidīt dzīsies. Nu, tādus vārdus, ja viņiem būtu tur priekšā nolikts, viņu, protams, varbūt uzreiz būtu aizliegusi. Es esmu tik veca paaudze, ka mēs bijām tie bērni, kas nāca šeit, tajā muzejā strādājām pirms atvēršanas. Es pat asins tulis nositu. Tā kā, nu, tas ir tā kā pieaudzis pašiem klāt, jo nav jau tikai tur Pumpurs vien, tur ir arī, teiksim, tas, kas saistīts ar kolhozu lāčplēsis, kas ar Kauliņu tēvu saistīts. Tas ir tās izstādes, kas šeit notiek, atraktīvie pasākumi. Nu, tas ir krāšņums Lielvārdes. Sākotnēji muzeja mēkā tika atvēlētas vien divas istabas, tomēr šogadu laikā muzejas kļuvis par būtisku novada kultūras daļu. Šajos 50 gados muzeja darbinieki ir paveikuši ļoti lielu darbu, apkopojot gan mūsu kultūra vēsturisko mantojumu, gan kolhoza lāčplēsis atstāto mantojumu, pētot un popularizējot Andreja Pumpura dzīvi un dairadi, un neapšaubāmi mūsu ģenerālo simbolu pētot un popularizējot Lielvārdes jostu. Muzejs tā ir maza kultūras saliņa, pat nevar teikt, ka maza, tā ir liela kultūras saliņa, jo muzeji ir tie, kuri rāda mūsu sabiedrībai pagātni, jo bez pagātnes jau nav nākotnes. Pie mums Lielvārdē saka tā, mums zināmos visus epusa lāčplēsis, izdevumus latviešu valodā, jo mums muzejs ir Andreja Pumpura Lielvārdes muzejs. Mums zināmos epusa lāčplēsis tulkojumus, kuri mums zināmi 12 valodās. Mums zināmo lielāko, garāko Lielvārdes jostu, 10 metri mazliet vairāk gara. Tātad apskatīt to, kas sirdī tūs par lāčplēsi, par Lielvārdes vēsturi, par etnogrāfiskajām zīmēm un Lielvārdes jostu. Es priecājos, ka muzejs pastāv un ka viņš pastāv tik skaistā vietā pie Daugavas, ka šeit ir lāčplēša gulta, te ir skaista ēka, kas burtiski sauc pie sevis. Un arreiz nāks tas brīdis, kad viņš savu naidinieku vienu pašulējā grūdis noslīcinās Daugavā. Tad dzels tautai jauni laiki, tad būs viņa svapada, tie Pumpura vārdi. Zane Zemniece, Dāca Siliņa, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.